Madonas novada uzņēmēju fórumā Madona 2020 tika apspriesta novada uzņēmējdarbības turpmākā attīstība. Pasākuma galvenā tēma bija uzņēmējdarbības infrastruktūras attīstība un investīcijas, ko pašvaldība plāno veikt līdz 2020. Gadam. Šogad pasākums notika bijušajā Madonas poligrāfista ēkā, kuru ir plānots izveidot par biznesa attīstības centru. Šajā ēkā viņš notiek tāpēc, ka šis ir viens no tiem objektiem, ko pašvaldība tikai plāno attīstīt, veidojot šeit biznesa attīstības centru. Un lai uzņēmējs iepazīstinātu ar pašu ēku, lai nodrošinātu tādu radošāku gaisotni un tādu neparastāku vietu, tad rīkojam šeit. Parasti jau ir informācijas trūkums starp uzņēmēju un varbūt starp novadu, starp daudzajām finansēšanas programmām un starp pašiem uzņēmējiem. Jo viens ir varbūt sasniedzis ļoti daudz, cits vēl to ceļu iet, citam jau ir 30 gadu pieredze, ja? Ļoti svarīgi to apmainīties. 2014. Gadā noritēja aktīvs plānošanas darbs pie projektu idejām par to, kādi uzņēmējdarbības infrastruktūras uzlabojumi ir nepieciešami, kā arī izveidoti kritēriji, pēc kuriem noteikt prioritātes lauku ceļu rekonstrukcijai un sakārtošanai. Fóruma pirmajā daļā interesanti tika iepazīstināti ar attīstības idejām un tika aicināti izteikt viedokli un savus ierosinājumus, ko būtu nepieciešams uzlabot, kam pievērst uzmanību. Šobrīd kāda laicīga nav bijusi. Es teikšu tā, šodien man ļoti patīk, katra reize ir individuāli, es vienmēr saku, ka vajag, kā tas ir izdevies. Iepriecina tas, ka Madonā ir šī uzņēmēju nodaļa atbalsta izveidota Romānu Hačtarjanu priežgalā. Puisim ir enerģija, komanda viņa ir laba, un manuprāt, tas ir tāds, kas rada labu ievirzi un ticību un kaizies, jo visam atkal pamatā ir cilvēki, ja tur būs īstie, jā, tad viņi pievilks to, ka arī citiem gribēsies jau piedarboties un saistīties. Pieredzes apmaiņa un šādas tikšanās, viņas rada tādu uzņēmēju garu. Jaunie, kas atnāk, varbūt notic. Ja? Vieglāk ir noticēt. Redz, kā mēs daram. Redz, cik daudz miljonus rādam uz ekrāna. Ja? Novadā viss, kas notiek. Labi notiek. Dzīve nav bezcerīga. Ir prieks dzīvot, ir prieks sākt. Savukārt otrā daļa piedāvāja Madonas novada uzņēmēju pieredzes un veiksmes stāstus par sava biznesa uzsākšanu un tā attīstības ceļu. Tāpat arī pasākumā bija iespējams noklausīties Latvijas biatlona federācijas mārketinga konsultanta Aigara Strausa prezentāciju par kreatīvo mārketingu un apskatīt 3D printeru un robotu demonstrējumus.